Re, viss ēters ir te! Zēnu kora brīvdevas mēģinājumā skan Saule Pērkons Daugava. Latviešiem labi pazīstamā dziesma šo ukraiņu jauniešu ausīm ir neierasta. Un tomēr viņi to nekļūdīgi atskaņo un ir iekļāvuši savā koncertu programmā. Dziesmai ir skaistas notes, melodija ir skaista un arī pauzes tā ir labas. Šie jaunieši ir Ukrainas Nacionālā akadēmiskā zēnu kora, Dudarik, dziedātāji, kas ar īpašu koncertprogrammu trīs dienas viesojas Latvijā. Dudarik nozīmē tas, kurš saglabā tradīcijas. Ir tāds instruments dūdas. Pie mums tas saucas duda. Un mums ir dziesma veltīta dūdiniekam. Tā stāsta par to, kas būs, kad viņu vairs nebūs. Tad atnāksim mēs, saglabāsim un turpināsim. Atbilstoši nosaukumam, Ļvivā bāzētais koris turpina tautas tradīcijas un profesionālitātes pilnveido. Vairāk nekā 50 gadu pastāvēšanas laikā tas ir koncertējis zināmākajās koncertzālēs pasaulē un iegūst prestižas godalgas. Kora dziedātāji ir Dudarik kora skolas audzēkņi, pārsvarā esošie, bet tenoros un basos arī bijušie. Mamma pašula, šo jau sadošu. Mamma redzēja, ka bērndarza pasākumos es labi dziedu. Man vienmēr prasīja nodziedāt kādu dziesmu. Tādēļ mamma sarunāja noklausīšanos. Man patika dziedāt un tagad arī patīk. Četros koncertos ukraiņu koris atskaņos trīs programmas. Tie būs liturģiskie skaņdarbi, ieskats ukraiņu garīgās mūzikas vēsturē un neiztrūkstoši skanēs arī ukraiņu tautas kompozīcijas. Tās ir trīs programmas, kuras atvedām ne tikai, lai parādītu publikai, bet pateiktu paldies Latvijai, kas jau kopš pirmajām pret mums vērstās agresijas dienām mūs atbalsta. Latvijai, kas ir mūsu vēstnieks, diplomāts un advokāts Eiropas Savienībā, un kas mums ir palīdzējusi garīgi un materiāli. Jau rītvakar Dudarik skanēs Vērmans dārzā, bet parīt Lielajā ģildē ar liturģisko programmu, kuras uzstāsies Dubult evaņģēliski luteriskajā baznīcā un Rīgas svētā Franciska baznīcā. Jānis Lācis, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.